Tātad vakar vēl vakarā valdība apstiprināja nākamā gada budžetu. Tālākais darbs pie tā projekta rēķinot precīzus ieņēmumu un izdevumu apmērus norit Finanšu ministrijā. Ekonomikas speciālisti gan savos vērtējumos ir kritiski. Nauda valsts vajadzībām kārt jau reizi ir sakasīta, nevis paņemta no tiem avotiem, kas potenciāli dotu lielāko pieaugumu. Ar kādiem iegūmiem un izmaksām mums visiem jārēķinās nākamgad, šeit studijā skaidrot ieradies Kārlis Roķis. Jā, labvakar, skatītāji, labvakar, Laura. Jau tagad ir skaidrs, ka nākamgad būs jāmaksā dārgāk par degvielu. Pēc akcijas nodokļa likmes palielināšanas degvielas mazumtirdzniecības cena kopā ar pievienotās vērtības nodokli augs par 1 euro centu litrā dīzeļdegvielai un par 3 benzīnam un autogāzei. Ar lielākiem izdevumiem jārēķinas arī smēķētājiem. Turpmāk kilograms tabakas lapu maksās par 2 eiro un 51 centu vairāk nekā tagad. Dārgāk kļūs arī alkoholiskie dzērieni. Atkarībā no to stipruma litrs dzēriens sadārdzināsies robežās no 5 līdz 18 centiem. Tomēr jūtamāks izmaksu pieaugums gaidāms dzīvokļu namu iemītniekiem. Turpmāk 21% pievienotās vērtības nodokļa likme tiks piemērot arī ēku apsaimniekošanas pakalpojumiem. Tāpat dārgāks kļūs arī kultūras pasākumu biļetes. Ja pasākumu organizatori, piemēram, no izrāžu vai koncertu rīkošanas gribēs gūt peļņu, arī viņiem būs jāmaksā 21% liels pievienotās vērtības nodoklis. Ar lielākām izmaksām jārēķinās arī tiem cilvēkiem, kurus sava darba mašīnas izmanto privātām vajadzībām. Nākamgad šī nodokļa likme atkarībā no mašīnas motora tilpuma augstrobežās no 1,7 līdz 3,3 eiro gadā. Tāpat lielāki izdevumi nākamgad būs arī uzņēmējiem. Pretēji solītajam valdība tomēr nesamazinās iedzīvotāju ienākuma nodokļa likmi par 1% punktu, un tas paliks 23% līmenī. Līdztekus tam valdība atcels obligātos sociālo iemaksu griestus algām, kuras ir lielākas par 4000 eiro. Proti pārmaksātās sociālās apdrošināšanas ienākums nonāks valsts budžetā. Tiesa gan šo algu saņēmējiem neļaus tas cerēt uz ievērojami lielākām pensijām vai pabalstiem, jo attiecībā uz to apmēru ierobežojumi turpinās saglabāties. Ar lielākiem dividendžu maksājumiem būs valsts budžetā būs jārēķinās arī valsts kompānijām. Nākamgad tam no pērnā gada peļņas būs jāmaksā nevis 70%, kā tas ir šobrīd, bet jau 90%. Tieši sociālo iemaksu griestu atcelšana, ko valdība nosaukusi par soli pretim nevienlīdzības mazināšanai, līdz šim raisījusi ne tikai uzņēmēju organizāciju, bet arī arotbiedrību nepatiku. Skeptiski par šī soļa jēgu arī ekonomisti, norādot, ka cerētie ieņēmumi līdz valsts maciņam tā arī var neatnākt. Turpina ekonomisti Anna Zasova un Mārtiņš Kazāks. Nav īsti skaidrs, cik lielā mērā tika ņemts vērā, ka cilvēki mainīja savu uzvedību, reaģējot uz šo reformu. Nevar pieņemt, ka parādīsies jauns nodoklis un cilvēki ar augstām algām vienkārši maksās šo papildus nodokli, jo, piemēram, var daļu no ienākumiem saņemt kā dividendes vai kā ienākums no kapitāla. Īstenībā, ja mēs skatāmies uz tā saucamo solidaritātes nodokli, nu, tur tie apliekami ir zinām pēc vārdiem. Jā, tur kaut kādi 5000 cilvēku un tos jau var izķert. Manuprāt, tā problēma ir tāda, ka atkal šajā nodoklī mēs galvenokārt no valsts puses nodarbojamies ar tiem iedzīvotājiem, kas savus ienākumus legāli uzrāda, jā, un savukārt tie, kas neuzrāda, jā, vai kam ir cita veida ienākumi, nu, tos atkal tā tiešā veidā noķert, nenoķert. Savukārt strādājošo iegūms no nākamā gada budžeta izpaudīsies minimālās algas kāpumā par 10 eiro no pašreizējiem 360 eiro mēnesī līdz 370 eiro mēnesī pirms nodokļu nomaksas, kā arī nodokļiem neapliekamā minimuma pieaugumā par 10 eiro līdz 85 eiro. No nākamā gada plānots ieviest arī diferencēto neapliekamo minimuma līkmi, kas lielāko algu saņēmējiem būs mazāka, bet mazāko augstāka. Tiesa vēl nākamgad visiem iedzīvotājiem minimums tiks piemēram 85 eiro apmērā, un ja zemo algu saņēmēji vēlēsies atgūt savu minimumu pilnā apmērā, viņiem gada beigās būs jāiesniedz nodokļu deklarācijas. Savukārt atmaksa gaidām vien 2017. gadā. Kaut valdības vadītāja laimdota straujumu uzsver, šis budžets ir solis pretim sociālās nevienlīdzības mazināšanai, ekonomisti par to ir kritiski. Viņi uzsver, ja valdība gribētu palielināt nodokļu ieņēmumus un mazināt nevienlīdzību, pareizākais būtu celt nekustamā īpašuma un kapitāla pieauguma nodokli. Lūkāts par budžetu ir ekonomista Mārtiņa Kazāka vērtējums. Ja mēs skatāmies, kā viņš ko ir salikts, tas budžets, tad, diemžēl, tas galvenais
objekts, ar ko tur tā stāpīšana notiek, ir algas, ja? Bet, manuprāt, jā, nu, tas ir viens no iespējamiem variantiem, bet nebūtu ne labākais. Un ir vesela virkne citu lietu, ko valsts budžeta ietvaros varētu mēģināt gan ieņēmumu, gan izdevumu pusē darīt. Ja mēs runājam par ieņēmumiem, nu, tad ir arī citu veidu ienākumu, ne tikai algots darbs. Ja? Un turīgākiem cilvēkiem tiešām tas algas nav galvenais ienākuma veids. Ja? Ja mēs skatāmies uz nekustamo īpašumu, ko nevar noslēpt, ja? Tur mēs arī nekādas būtisks pārbīdes neredzam. Tā kā, nu, nākšam gadam tas budžets sakasīts izskatās ir, apmēram salīmēts, bet nākšā gada rudenī mēs tieši to pašu darīsim arī attiecībā uz 17. Gada budžetu. Līdz ar to tāda ilgtermiņa risinājuma tam budžetam vēl ar vienu nav. Aptaujot ekonomisti ir vienisprātis šie pasākumi nākamgad aizvien neļaus sasniegt valdībai vēlamo nodokļu ieņēmumu līmeni. Kaut vēl vakar premjera Lendote Straujuma par kapitāla pieaugumu un nekustamā īpašuma nodokļa likmju palielināšanu solīja lemt jau 2017. Gada budžeta sagatavošanas laikā. Ekonomisti ir pārliecināti, ka šīs diskusijas nebūs vieglas, jo būs pietuvojušās pašvaldību vēlēšanas. Un diez vai politiķi vēlēsies pieņemt nepopulāras lēmumus.